Sistēmas stenda mūsu ziemas kaplim 90. Gada ražojuma BMW E34525. Šobrīd stends nolasīja 182,4 zirga spēku dzinējumu un 248 ņūtonmetru dzinējumu. Plānojam veikt pilnu izplūdes uzlabojumu un termometrs muftas nomaiņu pret elektrisko ventilatoru. Tālāk sekos mērījumi. Черный пистолет, черный пистолет, черный пистолет, эй!
telefons. Nu, citi teiks, ka tas ir Linux. Labi, baigi labi. Tam beidzot. Simons izpildīti. Viņš te pārtaisījām to pirmo versiju, kas liekas, ka bija tāda ļocīga skaņa, kura galīgi mums nepatika. Tagad jābūt labāk. Šodien mums būs otrais mērījums. Jā, var uzlikt zirnekli, izplūdu uztaisītu un venčiku elektro. Galvenais pilots. Sveiki! Pieregulēsimies, ne, bet nomērīsimies pēc dažiem uzlabojumiem. Cerams, ka būs jaudīgāks. Priseļi atkal pie izdrukas, atkal tas pats stends Dino sistēmas, automašīna tāpat, E34-525-90 gads, nekas nav mainījies, M50 plīts. Esam veikuši izpūtēja uzlabojumus, tātad uzstādījuši TA tehnikas zirnekli, esam nomainījuši termomufti pret elektrisko ventilatoru un sasnieguši satriecošus rezultātus pēc mūsu domām. Tātad ieguvums ir 4,4 zirga spēki un 5 ņūtonmetri. Jā, ar to varat mūs apsveikt. Tas izstāst tādi, ja šeit ir lejājā līnija ir vecais mērījums, jā, tad izaugsme ir kaut kur no 3,5–4 tūkstošiem. Maziņš ieguvums ir. Teikšu tā, kad braucot ar pakaļu šo visu pasākumu, īstenībā diezgan jūt. Un pirms stenda likās, kad būs reāli labāki skaitļi. Nu, kā ir dzīvē, tā ir dzīvē, jā.